Re, viss ēters ir te! Vizītē Latvijā šodien ieradies augstākais ASV bruņoto spēku ģenerālis, apvienotās štābu priekšnieku komitejas priekšsēdētājs Marks Millijs. Viņš šodien tikās ar mūsu bruņoto spēku augstāko vadību un, protams, apmeklēja arī savus tautiešus Ādažu bāzē dislocētos karavīrus. Un par to turpina Ģirds Zvirbulis. Pārunājuši notikumus Ukrainā un sadarbības stiprināšanu ar Latvijas aizsardzības ministru, ASV virsnieki devās uz Ādažu militāro bāzi, kur vispirms nolika svecītes kritušo karavīru piemiņas vietā, un tad devās aprunāties ar tautiešiem, Ādažu bāzē dislocētajiem ASV karavīriem. Jūs esat šeit, lai apliecinātu mūsu latviešu brāļiem un māsām, ka mēs stāvam un stāvēsim ar viņiem plecu pie pleca. Jūs esat šeit arī, lai sūtītu ziņu citām valstīm, jo īpaši Krievijai, ka nevajag neaicināt šķēsot NATO valstu robežas. Amerikāņi nemīl garas, stīvas ceremonijas, jo pēc dažām minūtēm visaugstākais armijas ģenerālis ar ierindas karavīriem runā un joko kā ar līdzīgiem. Te mums ir ASV vēstnieks, ASV komandieri, Latvijas komandieri. Jums, puiši, tagad ir iespēja pateikt visu, kas uz sirds. Tikai algas pielikumu neprasiet. Un tikpat brīvi ģenerālis Millijs izrunājas arī ar latviešu karavīriem. Kā jums, puišiet, ko jūs domājat par šiem amerikāņu karavīriem? Šķiet normāli čaļi. Ļoti labi. Mēs esam šeit, lai apliecinātu Latvijas tautai, Latvijas armijai, ka ASV ir šeit priekš jums. Mēs esam viens par visiem un visi par vienu. Tā tas ir NATO, un tā vienmēr ir bijis un būs. Turklāt mums ir lieliski iespēja kopīgi mācīties un uzlabot savus prasmes. Bet arvien vairāk balsis gan Ukrainā, gan citās valstīs aicina NATO slēgt gaisa telpu virs Ukrainas, lai pasargātu to no Krievijas uzlidojumiem, taču NATO līdz šim vilcinās to darīt, paskaidrojot lūdzu, kādēļ šāds lēmums šobrīd aliansē nav iespējams. Gaisa telpas slēgšana nozīmētu, ka mūsu gaisa spēkiem būtu jānodrošina šādu lēmumu ievērošanu. Šobrīd gaisa telpā visu Ukrainas dominē Krievija. Ja mēs pasludinātu tās slēgšanu, tas nozīmētu aktīvi cīnīties ar Krievijas gaisa spēkiem. Ne NATO ģenerāls sekretārs Stoltenbergs, ne arī kāda no dalību valstīm ir gatava šādam politiskam lēmumam. Tādēļ šobrīd nav plāna slēgt šo gaisa telpu. Lūgts komentēt iespēju, ka Krievija varētu ķerties pie kodolieroču izmantošanas, ASV ģenerālis atbildēja. Katru reizi, kad kādas valsts līderis sāk runāt par kodolieročiem, citas valsts to uztver ļoti nopietni. Tādiem izteikumiem, protams, arī mēs ASV pievēršam nopietnu uzmanību. Mēs rūpīgi novērojam, kādas ir kodolieroču spējas nevien Krievijā, bet arī citās valstīs. Bet pašlaik neredzam nekādas pazīmes Krievijas kodolspēkos, kas liktu celt trauksmi. Šī vizīte ir ļoti būtiska, tāpēc, ka gan skatoties, kas notiek tagad pie Ukrainas robežām, gan arī no tā viedokļa, kādā veidā mēs vēlamies uzbūvēt pēc iespējas stiprāku aizsardzības un drošības sistēmu šeit Baltijas valstīs, apmainīties ar to redzējumu viedokļiem, kādā veidā mēs attīstīsim šo te spēju, lai nodrošinātu gan Latvijas aizsardzību, gan arī visu Baltiju. Kā ziņots, jau nākamajā dienā pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainai uz Latviju tika nosūtīta vairāk nekā 300 ASV gaisa desantas brigādes karavīru. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.